Jums lieka jūs. Kungs, jā. Ir pēdējā pirmā sestdienā, sajāmies īpašu veidā, pateikums Dievam, visam žārastīvam, ko esam sarījuši, un dzamādī savu sveikus. Viss, ka es jau mums mājies skatu dzīvi, mūdienā sveikumu tu atrīja dzīvē. Te man vienīgi dzīvēs viņš šodien, kā man sveikumu ir ievērtā lāvē. Jūs lūdzu nevarīgu svarbē, ka šī svētā mīsē, kādā svētā mīsē dīvājā, sestdienā ir arī mūsu un grakšu, kurus mēs ziedojam Dievu. Lai mēs varam cienīgi iedarīties šai svētējā mīsēs upurī, požēlosim savus grēkus. Es atzīstos, es svarbē Dievu. Un jūs, brāļi un maksas, kā es daudz esmu šeit ar nobalu, pārīgi, darbi un nobalīgi. Manu vīdā, manu vīdā, manu vīdā, manu vīdā, tādi mēs būtu visi svētā, kur jau manu vīdā, visu svētējies un jūs, brāļi un maksas, lai atļaujas par mums izsvarētais Dievus un iepris mūsu grēkus, lai mums aizvēt mūžīgā jāatzīvē. Mums atļaujas par mums, mums atļaujas par mums, lasījums no Tobija grāmatas. Tajās dienas Tobijs pasauca pie sevis savu tēvu un viņam sacīja: ko mēs varam dot šiem svētajiem cilvēkiem, kas ceļā ir? Un pasaulīgajiem tēvs un tēvs bija aizvedā manā pasaka lūgties, lai viņš būtu ar vienu pieņemt pusi no visā tā, ko viņi atvedā. Tad viņš svētus tiem sacīja: slavējiet debesu Dievu, un viņu teiciet visu dzīvo priekšā, jo viņš ir paradījis jums savu žēlastību. Labi jums sākāt ķēniņa no slepumus, bet Dieva darbus sludināt un cildināt ir godainā. Labā ir lūkšanā gadē, un žēlastības dāvana ir vairāk vērtā nekā zelta krāna, jo žēlastības dāvana
ponajali a narasta žalosti o ružej godzini. Tijeka zdara krepko u rozjezdi, gdje je sa vas presela sjelajnje. Es krivi u srta dvake si uvome nesrećno i usne i rvaka. Kad tu ljudje sa nasara na vedi i dužnost, kad odstaju sa nefuzdijem narodom, pa vjeru, pa stati dužnost sa vadama, preparatnimi u sakrati, esa iznesu tamo duša u vjeva priča. Poutali, kad vjeva to i imati nas, vaja zemlja vrede vike me predušnje stvarno vjevos. Bet tada tko s vami sudnija izdjelja tebi, ponagvali on korijama tako stava, tava tajna svijeta. Ese smo jedni zrata nas, jer smo sretinjem, kad se stava onda priča. Ja bih laj zvala pjesni spjetala na zvane sutinje. Vetius, slava je na rijeku, on stasije par pisim i na vrijemu dalje. Ti je sretvo rastu vladim.
Sargieties no rakstu zinātājiem, kam pati staigāt garās pēdas, un tīk sveicinātiem tirgus laukumam, un sinagogās sēdēt būda vietās, un pirmajās vietās mienastos. Vīni aprī atrakuļu vājas, un āvišķi bazdēļ staigā garās lūšanas. Vīni jo bargāt sarums spriedu. Un Jēzus sēdēdams iepreķi vīkuru lādei, redzējā, kā ļaudis metā darotu vīkuru lādei. Un daudzi bagāti metā darots, bet kādā nabagā atrāja neatrākusi, iemetā divus mazus nabagas gatavības, kas ir vienas grasas. Un viņš pieaicināja savus mācekļus viņiem sacīja, patiesi es jūs saku, šī nabadzīga atrāja, iemetā vairāk kā visiem, kas metā lādēm, jo visi metā no tā, kas viņiem patika pāri, bet viņi upurēja no savas nabadzības visu, kas viņai bija, visu savus. Ir silēto rakstu Thank you.
je pjenačnika povjerjavata via lušana na jednom štovjetu, niš ljudza jednom ne djeti u nata, a ne to vašu spasnost. Tata glup jes, a sad da nije bez kada kjetu kjeti je vam niks, tata vjeri u mene niste. Mnogo mi ste ovdje svakost. Otjeka je taka, to mi izvecate iz sasa sa vrdena, skajdovi, aplausis, akcijus, vjerni mer, esi, želi sredi ekspresiti. Ja te ju i danas, tada dalje sam kod rodzimu kastrovi. Ja te veli od i vas, ti ko ta dalje sam kod rodzimu kastrovi. Akcijus, želi sredi vam, neka zemlje, šovjem, lasio, želi sredi vas da, a je merda, vajna, neka zemlja, kranuni, još želi sredi vas da, Ovdje tako šisti pod rekom, ovdje opakvast čajosti od mužnih cilja. Ženske bila dana muzika žena, još to je bila, da bila cijelo srba na mjesto, da cijelo srba na veseli, a ti cijelo z mjesto, da vara do te nekada, da ti cijelo z veseli, je u našoj muza mjesto, a cijelo je u mjegušanju, a na mjesto da vam je vana da se dozdjeva. Već što je mani recija, kaši, nisam sastav. Pa to mi je vizimo u ništu napreca, jer znam da je samo prasijeti zirdeo, koje je zaista radio polja matara, to mi sam sastav, jer da se ipak to ne nesta stišao. Sajte zna, to mi je drama, to je na mjeru što je bila i kapska vizima. Ši, nama zida matara, i je neka vajna, a mislim, kasne tako, Jo nije pogledan u samo slavacima sa visu, pa zbog njima visu sa usta. Bešejtima je vrba kojica. U cetvrni bija Hristos mjesto su nas na svijetu. Bija sami nas i specijna. Tu omerjane slasi tu normalno slasi ovo slovijenost, na recetu sa istinu. U strahu naše je pogledan od kogu. Jo normalno slasi ovo s evanjeliju s njima je pa divjen pauška. Milosti vas Bože, vjeva od tubaka, milosti vas Bože. Pomaznica stere, kad runa pašo patrava, sada bispiri smo se ja cela s našim ljudi, naroda s gledanjem. Jer bili milosti vas Bože, kod smeste šares, pili cilje vara, a dvor vjeva, varu pomocir ljudi vas ne speres, varu pomocir ljudi je milosti, Pa da bi druga nije to vama, već meni nam to vama. I paše mjese stane, zemša mjese kako da to. To sve smo svi da vjerujemo, te ajzmo za kvalitvi. Već je velika, nije ta šijaka vrde, zastana maznica strebnice, maznica smanskega, ta je maznica. Šijaka vrde i maznica. Tada vejda i maznica strebe volaja. Lígava je vás, jak vylezíš, ve dnes vylezíš zemes, šej, cenšavíš, káto lokal. A je zlut. A v budu jenom to, kdo zpěte vyjevám, u a je zlut pár, který si jen zmívají. Ta pence je dnes to dál. Nejdy nejde na větě, kdo zpěte vyjevají na vzpěvá, nebo ty své vzpěvá. Kad to můžu je zna rasadá, podávne vyjevání ruškos, Kada stali se ovom zdjevom dajom, pa djelom vas sveti miluško s sama dama, neba narodinu i sakta bih. Es, a iznesu tamo mušana, djela miluška. Ir vjena eukarizijska mušana, kada sa oca stavimo vas kamos, našo je bilo kamos. Tu i je živana. Ta je ta dara kamo eukarizijska mušana, već tu skarest je živana. Lektaus spretanis engelis, arisnes šmogu uj tada vrša. Teše Rafaelis, teše Rafaelis engelis. Iskana je kamini je sveti uvjet, sveti je kasnika skajtis, da se uva patavzu. Ercendir je kama, daus mesio direktris, tris magus nikelis, gavrius, on Rafaelis. Participiamo in un'altra
zapravo za odgovornost. Jer ti kaj je Krist u ovom sazidanju, prepio se u mjesto i dalje na nas. Tam pecari, šuljem, imašli, u meni na se maca je Krista Boga. Zavišanje srca vam ušali, kako što je prekme, da ga to mi iz pecari se ono pisao. Da, cilj je naravžan sa njima znanos. Vrema je zvara to, cene to zdjeva, žal se to. Strano stavca, nekaj moc, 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 nekaj moc,
za San Paolo, sopra questo Francesco, a non so chi sia questo uomo, cari rischio, la salve mia sia rischio, cari rischio, ora questo rischio rischio. Anza rispos, sabos, zius, gravos, una rupo, rivando, paese. Vieni a Cristo su la presa, lo suo scopo di ziva, per me quasi stava, non è lui, ma si dava, a cui è maestro, il freo, con la sale pace, e lo snietto, lo slava, se lui, par se lì, come si è stato. Mentre io da questi, diciamo, stava la presa, se lì non lo sbavi, non hai stati, vieni da, non sa, non lo c'è, non ti è previs, luce di da, ziva, porta, non è stato, Vienoti a Cristo da Spirito, e svoli da una nostra, gli Spiriti pieni od slavea o Boža mi hanno donovane. Vieva, osobunda Jezus Christus mal, tali sveto jance, ja mla vas Maria svitanovi, tako svemo sakustu, svoj ocekus, ete do pavi, Andreju, jekam, javati kubovo, jekam, Filipu, Bartolomej, Mateju, svima, jokadaju, Dino, Hleku, Klemenu, Simsku, Korneliju, Ciprijanu, Paulicinu, Pitrugov, Janu, Vanu, Kozmovu, Damijanu, Unisustavu, Svetus. Vidu, Hlupenu, Korajcu, Mune, Snjecu, Zgembersa, Paliti, Pum, Sakramus. Vestini, Muzan, Kurs, Jedjeva, Hlapeni, Ušuru, Kuradavanu, Stavim, Kalkeru, Mordica stava sajas, pagno smjera sada mjera, pa sad da osnovu žita spazu šanas, odbjeska je ti sad izreze u ovom kuna. Mestri ljudza, vijes, sveti u vjenječku kuda, pa da mi to vidi u se pamina, pa da vam ostati kada vam njega vela, Ustupuna Jezus Kristus, Jesu, u nas. Samo cvišan od Nječnaka, vijek Panjela Majice, sa nas sretnije, sa misijenijama, sa odras, u pacani sacu su zdrve se, u strevi vijeku, sa mi stvarano vrlo, te u padina je svetija, lauza, u teba sam je lauza, te u sacu i danas. Vijek, u mene, Osoba prijavljava da vam govori, u to stemu
stavu ste izbili ste i sveti za nas. Zilja razumila ste i uzao i stare razdijelis. Vijed sa nam svetoja evjeni, a iznes što u kudu stanate svaka. Da vas djeniš na svoje stave spriječe. Da i već ti si vas pijanka na tijenju sam da vam danas povijesu vas. Lode me si ovdje sa njegovim vjeru žalosti, puste. Atce res pokusali i sad uzdjavili se, ka srdnicima se zimiti, smo osjali stajaši, u nam sam smjerao. Kup sme s nimi budzan, mi njegov risjem ka srdu sa svisto, javu jedin jednu djece najova, a i s nas ono je vrano stima. Ali mu s grečkim je pravim kakim, ka stara mu stavo jedno žan srdi, a jer javu za putu potvarta mi respeta je vrano stojeno u uvoce kakim. Ali ja mi, Stefan, Vakiju su vrano, Ignacij, Aleksandr, Marcelino, Petri, Medici, Perpetu, Agatri, Luciju, Agnese, Cecilio, Agastasio, Bonifacio, Kuga bih sve, a bih sve nekako. Naj ste mi uzano, uz njemu uspiju sam ga uzima, ne mi smo uspuno, ne ta vas požela se uđenosti. Cao mi je Hristu, Bogu sluhu, cao prvotu Isasši zdrava na svijetu. Yeah.
muzīku, otēc viņas piemēra, lai arī mēs varētu kalpo visās pasaules apmestīšanas darbā. Caur Jēzu Kristu, mūsu cerams, ka tiks jūs jūdī jāmēnesi, jūdās es viena katedrāla. Trešajā jūdī jāmēnesi, visiems 12. Katedrāla. Arī trešajās atcerēties. Pēc mīsas štāmas mēs varam rūdīt. Un sarīt tagad Dievam sveiktu. Sēdēties lūkties par saviem miestēļiem, jo viņi Dieva vārdā jūs dod spētību, sēdīniem viņi jūs dod spētību. Sēdēties par viņiem, kam varat pārākos? Dievs mums, lai ir ar jūs. Lai jūs spētības vārdais Dievs. Tēvs, būnēs un svētājies kāds. Dieva žēlstībā, lai jūs abu. Amen.
Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mūsu grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Esi sveicināta, Marija,
tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlstības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad mums un nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad Marija, bez pirmdzimtā grēka ieņemta. Lūdzu, kas teicamies, ir tevis.
apsolvam būt uzticīgi svētajam tēvam, vienot ar viņu, izskatē mums tiesniem, tavā mātas valdībā un aizsardzībā mēs gribam būt ārstu, lai veicinātu šo brīdi. Nepieciešamo lūkšanas ar mīlestību uz kropību un pārmestu, kas ir baznīcas mācītājs un gads. Mēs lūdzam tevi baznīcas mātu, sniedz viņam savu vietu šo aizsardzību. Tāpat mēs tev apsolvām būtas par visām dvēselēm. Es cilvēkus tev lēdzu un pamatināt jūs uz tādu sveicu godināšanu. Tā kā jaunums un dārums pārķūtina pasaulē, mēs arī paļāvību pacēta mācas uz tevi šajā sirdīgā māta un lūdzam galvīs uz savus dārums un žēlīt par vērtums. Ja tevi svētais jāsaka un sveicinies savā dvēlēs, tāpēc ir svētākās vīgaras solīcija piesaukuši, paļāvību lūdzam arī mūrākās dzīvniecību. Tās mīlestības tiek, kas tevi vienmēr nesvētīgo jauno vīdz atdarkā, un tās tevišķās dārības vienmēr būtu rūpējies par tevi Jēzi. Mēs tev pazemīgi lūdzam uz mūrāk un žodīt Jēzus Kristus asinīm atpīto mantotus, un palīdzi mums ar savas prīcību pārstāvību un sveicībās. Svarki Dievu, es palīdzi būties svētā ģimenes svarbs, izredzētos par Jēzus Kristus bērnus, izglāb mums visvienais tēvs, kuri vienu samaitāšanās un maldīja. Ar tāpēc uz spēku svītri mūsu spēcīgais palīdzētāji cieņā ar klausības spēkiem, un kādu citkārt izglāb vienu Jēzu no daudzošā nāmas piesmā. Ar tagad aizstāv svētotie baznīcu pret dimētību uzbrukujiem, kuri vienu nevēlēt. Uzņem mūs visus savā pastāvīgā patvērumā, un mēs tiek stāvā parādošu dzīvotam, un tādās palīdzības spēcināti varētu ilgīgi dzīvot, svētīgi nomiri, un iemantot mūžīgo kristīgu debesīs māmā. Svētais Ecenģeli Vītēvi, aizstāv mūs cīnā pret jaunā varu grupībā un slāzīm, Jūs vēl vienam pavēlu, kā mēs pasakīgi lūdzam, ka tu, Dabas un Karakumu padomu, ar tev turko dievišķo spēku, iedzinēlēju sātanu un visus jaunos garus, kas vajag pasaulē, lai samaitātu dvēselus. Marija, svēto ideju karavieta, lūdz Dievu par mums. Svētā tēma, man domā, tēvs mums, kas esi debesīs, svētīts, lai tu tās vārds. Lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi ir kodinu šodien, un piedod mums mūsu parādus, tā arī mēs piedodam saviem parādītiem. Un neiedod mums kārdināšanā, te atvesī mūs no ļauna pamatu. Es ir sveicināta Marija žēlastības pilnā, Mums ir ar tevi, tu esi sveidītas ar sveidītē, un sveidīts ir tavas mīzes augus Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēcīgiem, tagad ir mūsu nākas un nākamāji, lūdz par bērnam un bērnam un svētajam bērnam, kā tas var iesāku vai īsts, tā tagad un dienē, un mūžīgi mūžos māmi. Es vīcu uz Dievu un svaraniem pērē, tagad sīk zemes tādīgāju, un uz Jēzu Kristu viņa vienpēcīgušu vērētu mūsu skolu. Kas ir ieņems no svētā dāvē, priecīgs no jaunas Marijas, svietīs ar monsija dīlāka, krustās visu nomīs un atvedīs. Nokāpis vēlē, priekšējā dienā augšā cēlies no Uzkāpis debesīs sēžiet
Amen.